Uzklausīsim svēto rakstu lasījumu no 1. Mūzes grāmatas 12. nodaļas. Un tas kungs sacīja uz Ābramu: Izej no savas zemes, no savas cilts un no sava tēva nama uz zemi, kur es tev rādīšu. Es tevi darīšu par lielu tautu. Es tevi svētīšu un darīšu lielu tavu vārdu, un tu būsi par svētību. Es svētīšu tos, kas svētī tevi. Es nolādēšu tos, kas tevi nolāda. Un tevī būs svētais visās zemes ciltīs. Un Ābrams izgāja, kā tas kungs to viņam bija sacījis. Un līdzi arī viņu izgāja Lats. Un Ābrams, izejot no Hāranas, bija 75 gadu vecs. Un Ābrams ņēma Sāru, savu sievu, un savu brāļa dēlu Latu, un visu mantību, ko tie bija ieguvuši, un visas dvēseles, kādas tie bija Hārānā iemantojuši. Un tie izgāja, lai dotos uz Kānu zemi. Un tie nogāja uz Kānu zemi, un Ābrams pārsteigāja šo zemi līdz pat vietai vārdās Siheramam, līdz Maremas ozolam, bet tolaik tai zemē dzīvoja kānieši. Un tas kungs parādījās Ābramam un sacīja: Taviem pēcnācējiem es došu šo zemi. Un viņš uzcēla tur altāri tam kungam, kur viņš bija parādījies. Un no turienes viņš devās kalnos, austrumos uz Beteles, un nostiprināja savu telti, tā kā Betlēma bija rietumos un Aija austrumos, un viņš uzcēla tur altāri tam kungam un piesauc tā kungu vārdu. Un Ābrams devās tālāk un tālāk uz dienvidiem. Amen. Lasījums no Pāvila vēstules korintiešiem. Ja es runātu ar cilvēku un eņģeļu mēlēm un man nebūtu mīlestības, tad es būtu skanošs švarš vai šķindošs zvārgulis. Un ja es pravietotu, ja es zinātu visus noslēpumus un atziņas dziļumus, un ja man būtu pilnīga ticība, ka varētu kalnus pārcelt, bet nebūtu mīlestības, tad es neesmu nekas. Un ja es visu savu mantu izdalītu nabagiem un nodotu savu miesu, lai mani sadedzina, bet man nebūtu mīlestības, tad tas man nelīdz nenieka. Mīlestība ir lēnprātīga, mīlestība ir laipna, tā neskauž, mīlestība nelielās, tā nav uzpūtīga, tā neizturas piedaudzīgi, tā nemeklē savu labumu, tā neskaistas, tā nepiemin ļaunu. Tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Tā apklāj visu, tā tic visu, tā cer visu, tā panes visu. Mīlestība nekad nebeidzas. Pravietošana beigsies, valodas apklusīs, atziņa izbeigsies, jo nepilnīga ir mūsu atziņa un nepilnīga mūsu pravietošana. Bet, kad nāks pilnība, tad beigsies, kas bija nepilnīgs. Kad es biju bērns, es runāju kā bērns. Man bija bērna tieksmes un bērna prāts. Bet, kad kļuvu vīrs, tad atmetu bērna dabu. Mēs tagad visu redzam mīklaini, kā spogulī. Bet tad vaigu vaigā. Tagad es atzīstu tikai pa daļai, bet tad atzīšu pilnīgi, kā es pats esmu atzīts. Tad nu paliek ticība, cerība, mīlestība, šīs trīs, bet lielākā no tām ir mīlestība. Amen.
Draudz, uzklausīsim lasījumu no Lūkas evaņģēlija 18. nodaļas. Un tos 12 pie sevis ņēmis, viņš tiem sacīja: Redziet, mēs noejam uz Jeruzālemi, lai piepildītos viss, ko pravieši rakstījuši par cilvēka dēlu. Viņi nodos pagānu rokās, apsmies, nonievās un apspļaudīs, šautīs ar pātagām un nonāvēs, bet 3. dienā viņš celsies augšām. Bet viņi no tā neko nesaprata. Tumšs viņiem bija šis vārds, un tie to nevarēja saprast. Bet, kad viņš tuvojās Jērikai, kāds akls tur sēdēja ceļmalā un ubagoja. Dzirdēdams ļaužu barus garām ejam, viņš sāka taujāt, kas tur esot. Tad viņam pateica, ka Jēzus Nācarietis ejot garām. Tad viņš sauca: Jēzu, Dāvida dēls, apžēlojies par mani. Tie, kas priekšā gāja, viņu apsauca, lai tas ciešot klusu. Bet viņš vēl stiprāk kliedza: Tu, Dāvida dēls, apžēlojies par mani. Tad Jēzus apstājās un lika to atvest pie sevis. Kad tas bija pienācis klāt, viņš tam jautāja: Ko tu gribi, lai es tev daru? Tas atbildēja: Kungs, ka es varu redzēt. Tad Jēzus viņam sacīja: Esi redzīgs, tava ticība tev ir palīdzējusi. Un tūliņ viņš kļuva redzīgs un gāja viņiem līdzi, Dievu slavēdams. Un visa tauta to redzēdama deva Dievam godu. Šis ir tā kunga evaņģēlijs. Lūksim. Mīļais Dievs, mēs lūdzam, svētī savu vārdu patiesību, kas ir vienīgā, mūžīgā patiesība šajā pasaulē. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Jēzus 3. reizi māca par savu nāvi un augšām celšanos. Un tam seko dziedināšana, kur Jēzus dziedina aklo ubagu pie Jērikas. Aklais ubaks no Jērikas saka Jēzum: Jēzu, Dāvida dēls, apžēlojies par mani. To 2 reiz atkārtojot, ubaks norāda, ka mums tādas lietas kā augšām celšanās, toreiz mācekļiem un citi kristīgās ticības jautājumi šodien ir atvērti tikai tad, kad mēs Dieva priekšā nākam absolūtā pazemībā un Dievam sakām: apžēlojies par mani. Dod mums zināt to, ko mēs paši nekad neizlasīsim un neuzzināsim un nesadzirdēsim, ko mums neviens neizstāstīs, neizskaidros, bet tikai Jēzus Kristus mums spēs to atklāt. Līdzīgi uzņemas personīgo iniciatīvu arī Caķejs. Nākošajā Lūkas evaņģēlija notikumā pēc tikko dzirdētās rakstu vietas, kur viņš aizskrējis priekšā kādu gabalu, uzkāpa vīģes kokā, lai Jēzu varētu redzēt, jo Jēzum tur bija jāiet garām. Šādi Lūka caur šiem 2 pēc kārtas sarindotiem notikumiem uzsver, lai gan kā Pāvils māca, bet no Dieva žēlastības es esmu, kas es esmu. Tomēr cilvēks Dieva saņemtās žēlastības dēļ, kļūst par kristieti, ir aicināts vairs nedzīvot tikai šajā ticībā Dievam, bet ir aicināts tuvoties Dievam, Dievu lūgt, līdzīgi kā to darīja
aklais ubaks un caķējs. Šie abi Bībeles notikumi atklāja, cik dažādā veidā mēs varam Dievam tuvoties. Aklais ubaks to darīja lūgšanā, savukārt caķējs to darīja fiziski, uzrāpjoties kokā, lai tikšanās ar Jēzu būtu pilnvērtīgāka. Aklais ubaks savu tikšanos ar Jēzu padarīja pilnvērtīgāku ar to, ka atkārtoti 2 reizes pēc kārtas pazemīgi vērsās pie Jēzus lūgšanā. Mēs varam savās attiecībās ar Jēzu ņemt piemēru no aklā ubaga, lūdzot Jēzu tikpat neatlaidīgi un pazemīgi, kā to apraksta evaņģēlists Lūka. Aklajam ubagam izdevās no Jēzus saņemt atbildi. Esi redzīgs, tava ticība tev ir palīdzējusi. Tomēr mums, kā kristiešiem, jāmāk pieņemt to, ka Jēzus atbild uz mūsu lūgšanu, kas ir tik neatlaidīga un pazemīga, kā aklajam ubagam, var būt tāda, kādu mēs nevēlējāmies sadzirdēt no Dieva. Tad tieši šīs dienas evaņģēlija notikums var būt par izskaidrojumu negaidītai Dieva atbildēji uz mūsu lūgšanu. Jo šīs dienas evaņģēlija notikumā Jēzus dziedina aklo un tam saka: esi redzīgs, tava ticība tev ir palīdzējusi. Jēzus vārdi aklajam ubagam ir tik pārliecinoši un savā nozīmē viennozīmīgi, ka pat mūsdienās daudzas kristīgās sektas sludina, ka kristiešu tuvinieki vai pat kristieši paši par spīti neatlaidīgām lūgšanām netiek dziedināti savas masticības dēļ. Tā nav taisnība. Ar šiem spēcīgajiem vārdiem, ko Jēzus toreiz teica aklajam ubagam, manuprāt, Jēzus šodien vēlas mums pateikt, ka lai kāda būtu mūsu lūgšana, Jēzus caur šo problēmu un mūsu ticību Jēzum atver mūsu dvēseles acis, līdzīgi kā ubagam atvērās viņa fiziskās acis, lai mēs pasaulē saskatītu patiesās vērtības un spētu daudz labāk novērtēt to, kas mums ir dots. Nevis vienīgi no Dieva lūgt brīnumu katrā sarežģītā situācijā. Mēs vēlamies tikt dziedināti, bet citkārt mums Dievs vēlas mūsu dvēseles acis, dvēseles acu skatienu vērst citā virzienā. Un veselības problēmas pie sektām tik iecienītā skatījumā tiek pavērstas es un Dievs. Bieži mēs redzam, tā kā cilvēks nonāk par Dievu, kur cilvēkam lūdz izlūgt kaut ko no Dieva, tā kā mēs izrautu Dievam kaut ko no rokām, piemēram, dziedināšanu vai kādu citu dzīves akūtu nepieciešamību. Mēs tieši pretēji esam aicināti skatīties skatījumā es kopā ar Dievu. Mēs esam kopā, plecs pie pleca, nevis viens pret otru stāvam. Kur mēs Dievam nevis ar lūgšanām no rokām izraujam savu vajadzību, bet mēs Dievu lūdzam un klausamies, ko Dievs mums patiešām vēlās pateikt sarežģītajā brīdī. Tāpēc vēlreiz pievērsīšos šim faktam, ka mēs patiešām esam saņēmuši Dieva žēlastību, kļuvuši ticīgi un varam būt pateicīgi, ka varam ticēt trīsvienīgajam Dievam. Un tas nav no mums, bet mēs ticībā attaisnot. Nevaram tagad vēlēties, lai Dievs tāpat mums dāvina pilnīgi visu, arī dziedināšanu, jebko, ko mums dzīvē kādreiz vajadzētu vēlēties. Vai to mums māca arī šīs dienas, svētdienas evaņģēlija notikums, kur aklais ubaks 2 reizes sauc uz Jēzu. Jēzu, Dāvida dēls,
apžēlojies par mani. Pēc mirkļa ubags, neredzot Jēzus reakciju, sauc vēlreiz uz Jēzu. Tu, Dāvida dēls, apžēlojies par mani. Manuprāt, šīs dienas notikums ar aklo ubagu precīzi attaino arī mūsu stāvokli iepratim trīsvienīgajam Dievam. Arī mēs esam līdzīgi aklam ubagam, kas lūdz Dievu, jo iepratim Dievam mēs garīgi arī esam gluži kā akli ubagi. Un tāpat mūsu dvēsele ir akla. Mēs bieži esam centrēti vienīgi uz sevi vai kaut ko citu, kur neesam atraduši dvēselē garīgu piepildījumu, vai plānojam tur atrast, un nevis uz Dievu mēs centrējamies. Un tagad vēl dēļ savām nepareizajām izvēlēm esam kļuvuši par aklu ubagu, kas ir nomaldījies, gluži kā šodienas rakstuvietā. Vadoties pēc saviem dzīves uzskatiem un cenšoties dzīvē gūt garīgu piepildījumu ar to, kas vienīgi mums personīgi sniedz labumu, mēs līdzīgi kā akls ubags nomaldāmies savā dzīvē vai vēl trakāk, pat esot ticīgi, dažreiz lepnībā atkal atsākam maldīties kā aklais ubags šodienas rakstuvietā. Tas ir tāpēc, ka mūsu dvēseles acis nav atvērtas, un mēs neredzam pasauli tādu, kāda tā ir patiesībā. Mēs dažkārt dzīvojam savā iekšējā dvēseles tumsā, jo mūsu dvēseles logi, jeb acis ir aizvērti, un dvēselē nevar iespīdēt dievišķā gaisma, kas mums var rādīt ceļu laukā no šī stāvokļa, gluži kā tas ir aprakstīts psalmos. Tavs vārds ir manu kāju spīdeklis un gaišums uz maniem ceļiem. Patiešām Dieva vārds ir tas, kas mums var rādīt ceļu pie Dieva, pēc tam, kad ir atdarītas mūsu dvēseles acis. Tādā veidā mēs savas dzīves uzskatus iemainām pret Dieva uzskatiem un Dieva vērtībām, un sākam lasīt Dieva vārdu, lai no ceļa pie Dieva debesu valstībā nenomaldītos. Kā raksta Pāvils, viss ir atļauts, bet ne viss der. Viss ir atļauts, bet ne viss ceļ draudzi. Svarīgi atcerēties ikdienas ticības dzīvē šos Pāvila vārdus un saprast, vai tas, kā es dzīvoju, un tas, ko es šobrīd daru, mani garīgi ceļ. Arī Jēzus pats runā par ceļu, pats par sevi mācot. Es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens netiek pie Tēva kā vien caur mani. Gan šīs dienas evaņģēlija notikums ar aklo ubagu, gan šie Jēzus tikko dzirdētie vārdi mums vēlreiz māca. Ja gribam patiesi ticēt Jēzum, mums ir uz Jēzu jāsauc, kā to šodien dzirdējām, darām aklo ubagu. Jēzu, Dāvida dēls, apžēlojies pār mani. Tad mēs pieredzēsim, kā mūsu dvēsele top redzīga, un Dieva vārds izgaismo mūsu dzīves ceļu, un Jēzus kļūst par mūsu vienīgo dzīves ceļu. Noslēgumā gribu norādīt uz Jēzus pretīm nākošo un labestīgo būtību, kas atklājas gan aklā ubaga dziedināšanā, gan daudzās citās rakstu vietās, kur Jēzus atsaucas vienmēr uz cilvēku lūgšanām, lai arī cik smags un bezpalīdzīgs nebūtu cilvēka stāvoklis. Jēzus vienmēr sadzird katra lūdzēja lūgšanu un vienmēr atbild katram. Tomēr
Jēzus atbilde, kā šodien noskaidrojām, var būt tāda, kuru mēs negaidījām un negribējām dzirdēt. Bet lai kāda arī būtu Jēzus atbilde uz mūsu neatlaidīgajām lūgšanām, atbilde vienmēr ietver tieši to, kas mums ir tobrīd vajadzīgs. Āmen.